Tveicīgajā nedēļas nogalē Ventspils ostā vairākas dienas turpinājās ugunsgrēks, kas radās ogļu pārkraušanas terminālī un bija sarežģīti novēršams. Karstais laiks, vējš pilsētas virzienā un tvana gāze, kas rodas degot oglēm, šo ugunsgrēku padarīja īpaši bīstamu. Šodien atbildīgie dienesti apgalvo, ka uguns nelaime novērsta. Izmeklējot nelaimes rašanās iemeslus, secināts, ka tā iespējams bijusi pašaizdegšanās. Divas dienas Ventspilī atkārtot tiek sasaukta civilās aizsardzības komisijas sēde, kuras laikā tiek apspriesta situācija, kā novērst un cik bīstams ir ugunsgrēks akcijas sabiedrības Baltic Coal termināla noliktavā. Sākotnēji tika konstatēta ogļu uzkašana, tad parādījās arī liesmas. Meteoroloģiskie apstākļi bija ļoti nelabvēlīgi, bija bezvējš un piesārņojums, kas arī no šī te ugunsgrēka, kas bija. Nu, viņš virzījās uz pilsētas centru daļu, uz vecpilsētas daļu. Un, ja godīgi, ne ar kādiem tehniskiem paņēmieniem šo situāciju labot arī nevarēja. Ugunsgrēks tika konstatēts naktī uz svētdienu, 2:44. Un kā iemesls tiek minēts ogļu pašaizdegšanās. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests pielietoja divu veidu dzēšanu – ar ūdeni un putām. Ogļu degšana slēgtā noliktavā bija ļoti bīstama, jo izdalījās tvana gāze. Aizdegšanās varētu būt saistīta ar pašaizdegšanos, sakarā ar to, ka ogles ilgu laiku netika pārkrautas un kustināts, kā rezultātā veidojas siltums, kā rezultātā atklājot ogļu virskārtu pie saslūšajām oglēm, notika skābekļu pieplūšana, kā rezultāti arī aizdegās. Nedēļas nogalē Ventspils vecpilsētā sākotnēji bija jūtama spēcīga smaka, tad parādījās dūmu klājums, kas ilgi turējās virs Ventas. Zadomlēnija произошло во время начала погрузки судна. Dūmi radās kraujot kuģi. To plānojām pabeigt 7. Datumā. Mēs vēl uzspējām, un šobrīd jau esam likvidējuši ugunsgrēku. Atdzesējuši ogles, jo vajadzēja pazemināt temperatūru. Šobrīd lietu izmeklē Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests. Nelēmas novēršanas brīdī Baltic Coal termināla kolektīvs esot darbojies atbildīgi, kā arī saulēcīgi informējis par ugunsgrēku Ventspils pilsētas iedzīvotājus. Gonda Porniec, Andrejs Kuliginis, Kurzemes televīzija.